Čojanci, kā tu gribi uzspēlēt Fortnite? Man šodien mamma atļāva. Tu vecot savu emocionālu spiespīšu veikt vienmēr! Kāpēc tu ienāc? Savācies! Man ir mātas, jā, šī ir mana māja! Jā, šī ir arī mana māja! Aizie lūdzu uz mūsu istabu un paņem savas mātas! Mani sauc Kārlis. Man ir 8 gadi, es eju pirmajā klasē. Es eju hokejā, jo man viņš ļoti patīk. Un es savā komandā esmu līderis. Man skolā patīk matemātika, tā ir vienīgā stunda, kas man visvairāk patīk. Un man nav māsas un brāļu, tā izskatās, ka arī nebūs, jo mani vecāki tā izskatās, kad šķirās. Es zināju, ka viņš teica kaut kur, viņš brauc prom, es nezinu, kur viņš brauc. Es tev parādīšu. Ko tu dari? Tu esi dusmīgs uz mani? Nē, Kārli, es neesmu dusmīgs. Kārli, beidz filmēt. Aizēju uz savu istabu un beidz, ja? Kārli, es tev pēc tam visu pateikšu. Man vienkārši ir kādu laiku tagad jāizbrauc prom. Nu. Bet ētis. Tu dzirdi, ej lūdzu savu istabu. Negribu iet uz istabu. Kārli. Kur tu brauks? Kur tu Kārli, dzīvus? Es tev vēlāk visu pateikšu. Kur tu dzīvus? Es tev vēlāk visu pateikšu, Kārli. Tagad beidz lūdzu filmēt, ej uz savu istabu. Tu dusmojies uz mani? Nē, Kārli, es uz tevi nedusmojos. Ej uz savu istabu un gaidu mammu. Tu vairs nedzīvos ar mums? Man mājās tagad ir baigais klusums, bet jo es nezinu, ka mans tēvs tagad aizbrauca prom, un mana mamma tagad strādā, labāk būtu, ja mans tēvs un mana mamma arī būtu. Tad vismaz viņi bija kaut kāds skaļums, jo tad viņi braustījās. Un cīzini, man nav ko darīt, ko daru. Mans tēvs jau vakar neatbrauca. Es ceru, ka viņš šodien atbrauks. Kārli? Kas? Mums... man vajag parunāties ar tevi. Ok. Jā? Es esmu skolā par atzīmēm. Nē, es to gaidīšu lejā, ka tu nāc, ja? Jā. Jā. Tūlītās. Jā, es jau tevi gaidu 5 minūtes. Tūlītās. Jā. Nu, nesākies. Nu, tu jau esi pamanījis, ka tētis nepaliek pie mums vairs, vai ne? Jā. Un tā tad būs arī turpmāk, tāpēc, ka mēs ar tēti izdomājam šķirties. Un mēs dzīvosim atsevišķi. Iedomājies, cik forši. Visa māja mums, vai ne? Visu, ko tu gribi, tu man prasi, labi? Jā. Jā? Es tevi ļoti mīlu. Es tevi mīlu vairāk par visu pasaulē. Mana mamma teica, ka es vairs tur neko nevaru labot. Neviens tu vairs neko nevaru labot. Es negribu teicu, braucu projām. Tas nozīmē, ka man vispār vairs nav ģimenes. Es negribu palikt viens. Tā, čau, gaidi. Es pasaukšu Kārli. Es pat iekšā nevaru ieiet. Gaidi! Nāc, Tārkais, nāc. Tā. Tā, labi. Es uzlikšu to šāli, ja? Tu skaties, lai tu nenosalsti. Viņš beidz viņu vīstīt, mēs tikai līdz mašīnai. Tu vari nomierināties. Es runāju ar Kārli. Aha. Skaties pats, lai tu nenosalsti, labi? Nestaigā ar jaku vaļā, labi? Lai to labi iet, ja? Tu lūdzu arī nepārunā nekādas liekas lietas, ja? Es tevi gaidīšu mājās. Labi, viss. Kārli, laižam. Baigā super mātes kļūst. Man tu super kļūst. Ejam. Tu mamma pabaroja šodien?
Mēs šodien pīču ēdām. Un kad viņa tev kaut ko ir uztaisījusi ēst kaut kad? Viņa no rīta vismaz tev brokastis iedeva? Nē. Ai. Un ko tu vakar skolā nebija, ko, Kārli? Kas notika? Mamma aizgulējās. Aizgulējās. Nu jā, tā mamma mums ir visiem normāls mammas, mums šitāda, jā. Netaisa ēst, ne laikā uz skolu aizved. Nu, Kārli, nāc, izvēlies savu dāvanu. Ko tu gribētu? Ko, nu, lūdzu šito. Šito? Jā. Pišķiku. O, tā, šitādu te. Nu, labi, ņemam šito te. Šito vēl. Šito vēl? Jā. Vēl vienu pišķiku. Nu, labi. Divi pišķiki. Vai tomēr vienu? Divus. Divus. A, ko tu darīsi ar diviem? Ja došu draugam otru. Nu, labi. Rūdzu vēl šito. Šito varbūt uz dzimšanas dienu, Kārli? Nē, nu, nu. Kārli, beidz filmēt. Nu, labi, ņemam. Nu, Kārli, tu esi priecīgs? Jā. Jā? Jā. Labi. Kārli, Kārli, stāsti mammai, cik mums forši šajā gāja. Labi? Jā. Čau! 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 Kā tev ietu neesnausies? Nē, man šodien teicis nopirka trīs liels mans. Trīs liels mans nopirka, jā? Jā. Mm, wow, forši. Superīgi. Tu tad iedos man arī to naudu, ko mēs ienojāmies, jā? Jo kādu tu, naudu? Tu... Labi, klausies, es tev nākamnedēļ ieskaitīšu. Viss, jā? Nē, paklausies. Mēs ienojāmies par konkrētu summu, konkrētā datumā. Es tev neesmu saņēmis visu. Jā, labi, klausies, bet es tev nākamnedēļ ieskaitīšu. Man nav šobrīd. Naudu, vai nu tu neredzēsi, Kārli, viss. Es tev nākamnedēļ ieskaitīšu. Kad tu neesi naudu saņēmusi? Kad? Jā, jā, tieši tā. Un neceļ, un neatbild. Sveiki, vai dakter Krastiņa? Respektīvi, es būšu ar bērnu kopā. Mums vajag to novērtējumu. Jā, jā, jā. Jā, es zinu, ka tas ir maksas pakalpojums. Jā, jā, mēs maksāsim. Halo, sveiks, Jāni, klausies. Ot par tiem juridiskajiem papīriem. Ko man tur vajag, lai es tās aprūpas tiesības varētu dabūt? Psihologs tur arī kaut kādu atzinumu var dot, vai ne? Jā. Nu, ka viņai darbs nav pietiekami labs un tā kaut kā... Labi, labi. Paldies, etā. Es teicu, es par katru centu gribu viņam atņemt aprūpas tiesības. Tad ir nepieciešams pierādīt to, ka viņš par bērnu nerūpējās. Ka viņš slikti viņu var ietekmēt, neaudzina, nerūpējās, aha. Nemaksā alimentus, jā, uztur līdzekļus, nepērk bērnam nekādas, ne drēbes, ne mantas, neko. Viņš pērk man drēbes un mantas. Lūdzu, pagaidi, ja? Labi, tātad jāsāk ar iesniegumu rakstīšanu, jā? Iesniegumu rakstīšanu, jā. Tagad tu aizies pie psiholoģistantes, jūs pārunāsieties. Es gribu, lai tu stāsti viņai visu, kā jums ar mammu iet. A kas man jāstāsta? Nu, stāsti to, kas tev nepatīk. Ok. Labi, sarunāts. Labdien. Labdien, Eduards, mēs sazvedījāmies. Ilze, jā. Sveiks, un tu būtu? Kārlis. Kārlis, prieks tev redzēt, Kārli. Iesim ar tevi parunāties, bet lūdzu izslēdz to telefonu. Ok. Nu beidzot izdomāju pacelt, ja? Tu esi tāds idiots. Es nevaru izturēt šo godu vārds. Tu vari lūdzu nelikt. Tu vienreiz nedēļā, divās nedēļās reizes paņem bērnu un tu vienkārši piemēr Facebook pilnvērtām bildēm. Es negribu, lai viņa bildes mētājas Facebookā. Vienkārši kaut kāds random bildes, ka tu 4 stundas esi ar viņu kopā un vienkārši 16 bildes jau iemoči iekšā. Tu saproti, cik daudz laika es ar viņu pavadu kopā? Tu vispār to aptveri? Tu knapi atbrauc vienkārši. Jā, tāpēc, ka viņš varbūt negrib tevi satikt. Atspiņies. Čau, Kārli. Čau, čau. Ej. Tā, kur tu ej tagad? Kur tu iesi? Kad viņš būs mājās? Kādās mājās? Viņam arī šeit ir mājas, tu saproti? Vai ne, Kārli, tev arī te ir mājas? Jā. Un tad, kad viņš būs pie tevis, tu izlemšies.
Viss. Nāc, Kārlī. Kārlī, paklausies. Ja tu rītvakar nebūs mājās, es izdarīšu tā, ka tu tēti vispār vairs neredzēsi. Labi? Tagad ej. Nāc, ej. Labdien, policija. Es gribētu uzrakstīt iesniegumu par savu vīru. Viņš vardarbīgi izturās pret mani un citu mūsu bērnu. Mamma, bet teic man esit! Klusē tagad, sapratī. Jā, mēs esam drošībā. Es zinu, ka tagad viss būs savādāk. Es vairs neesmu maz bērns. Es arī varu iemācīties dzīvot labās ģimenēs. Bet es negribu, lai viņi par manīm aizmirst. Šo Jānci, man tagad treniņš beidzās. Es ļoti, nu, es trāpīju 10 reizes pa krosbe. Un teic atbrauca. Ej, es tagad nevaru runāt, jā? Ja? Atā! Čau! Čau, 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 čau! Čau! Klausies, braucam, braucam tagad. Tagad tu padzīvos pāris dienas pie manis. Aizbrauksim ceļojumā. Mazā. Sēdies iekšā. A kādā ceļojumā mēs brauksim? Būs forši. Jā. Čau, Mili, kur tu esi? Pēc treniņa tēta mašīnā. Kur tu esi? Mēs brauksim uz ekskursiju, mam. Kādā ekskursijā? Ar tēti. Ko? Mēs brauksim uz ekskursiju, mam. Tā, mums ir tēti pilnīgi. Kādu noliec telefonu? Ne par kādām ekskursijām, ne par... Lūdzu, ātri, dod telefonu. Tu zītēji, noliec to telefonu. Kā pārā? Ātri! Tu sīkais, nesaprati, noliec to telefonu!